kļūt par sabiedrisko attiecību speciālistu? Es jau teicu, vislabākais komunikācijas speciālists ir žurnālists. Tātad Celīna ir žurnālists? Jā, jo šeit, starp citu, sabiedrisko attiecību speciālistam gan es ieteiktu studēt žurnālistiku, jo žurnālistikā ir pat novirziens, kad var izvēlēties pēc kura tur kursa, tu vari jau specializēties sabiedriskajās attiecībās, jo tas gan noderēs sabiedrisko attiecību speciālistam. Tā kā ejiet uz žurnālistiku. Bet tā vai... Kāpēc noderēs? Kontakti, tas ir ļoti, ļoti būtiski. Faktiski, turpmāk tu strādās ar saviem kolēģiem, kas tev bija augstskolā. Kursabiedriem. Jā, kursabiedriem. Kolēģi. Tas nozīmē, ka tomēr tā pirmā arī reālā darba praksa žurnālista kā būtu vēlama sabiedrisko attiecību cilvēkam, lai viņš saprastu no otras puses. Tā kā, ja es sāku studēt žurnālistu, tad drusciņi arī pastrādāju žurnālistikā, un tad es eju speciālities sabiedriskajās attiecībās. Jā, jo principā tev ir prakse ir žurnālistikas studentiem, un tad viņi ir, piemēram, nu kā jūs uzrakstat rakstu avīzē, piemēram, ja? Tad jau jūs zinat, ko PR speciālists, kā viņam relīzi jāraksta, lai šis te raksts vai ne tiktu